Zināju, ka CIA īstenībā ir kodāts nosaukums, bet viņi ļoti viegli kodē. Tu apgriezi otrādi audio un tad sanāk ass. Viņi fucking sūkā. Es nesen tikos ar CIA aģentu, kurš tā kā vilka iekšā, nu, kurš tā kā vervēja cilvēks. Un tā kā te ir iespēja, te ir iespēja kļūt par cilvēku, kurš ir tā kā tiešā saiknē, kuram ir tā kā people with the money. Bet pēc maniem novērojumiem tie ir cilvēki with no money. Tie ir cilvēks ir bankrupt, tie ir cilvēks ir bankrutējuši, jo viņi noformēja tos sīgos par aģentiem, iekasē par viņiem naudu, un tagad viņiem ir dahujā tiesas procesi, par kuriem viņiem tagad ir jāmaksā, un tas nahuj ass, kā tu sāki, kantors, fucking iet bye-bye pa burbuli, jo mums to fucking sūdu nevajag. Tāpēc kā arī visai pasaulē, tā kā visa pasaule ir fucking pret uz sūda garīgi atplikšo vergtu CIA. Jo fucking katrs otrais Džemals no fucking tumiem austrumiem ir cipa aģents, tā kā kāda latviešu sūda imbecili ir sastījušies kādas neiespējamās misijas, tā kā former CIA agent 007, ok, tas ir MI6, bet nu kaut kāds Toms Krūs, jā, un vienkārši kādi piesnagdīgai imbecili, tā kā, es būšu cipa aģents, un tas būs cool, man, es beidzot būšu pilnvērtīgs cilvēks.